måste komma med. För det är matsen som rör sig i skolan, jag måste komma med. Det är kustkapit, bara lätt att komma med. Šī iemesla dēļ, kādreiz arī bija šīs te ragana medības, jo ar vārdu ragana jau kādreiz nesaprata kaut ko sliktu. Ragana bija ļoti gudra vieta sieviete, kas zināja, ko darīt, kāpēc un tā tālāk. Un šādas sievietes nebija vajadzības. Diemžēl. Arī par tikumiem varētu uztaisīt veselu konferenci un runāt dēļas. Jā, šis tumšais laiks, pārdomu laiks. Mēs esam prasījuši interviju, ko darīt šajā tumšajā depresīvajā laikā. Kā cilvēkam būt. Nu, redziet, faktiski dzīvojot pēc mākslīgās pasaules likumiem, cilvēks dzīvo lineārajā laikā. Latvijas dzīvoja nevis lineārajā laikā, bet ritmā. Nu, ritmā ir gan tālu, gan kāpumu, un katram laikam ir savas lietas, ko viņš darīja, un tāpēc viņš nemaz nejūtās slikti. Un šis tumšais laiks ir laiks, kad mēs varam izvērtēt, kas ir izdarīts un sagatavoties jaunajām cēlienām. Starp citu interesanti, ja tā paskatās tā dziļāk vēsturē. Šodien latvietis svētdienā atpūšas pēc smagas darba nedēļas. Ja paskatāmies dziļāk sendienās, tad latvietis svētdienā, jebs šajā pēcvētē, gatavojās jaunajam darba cēlienam. Sapratāt, kur ir atšķirība, ja? Nu, šis tumšais laiks ir laiks, kad latviec gatavoja ko? Pusdurī. Ja? Vēl viens no dvēseles kopšanas aspektiem. Jo pūzvaris bija kā pārdomu avots. Apmēram tas pats, kas kristiešiem svēta bildi. Jo pūzvaris bija arī veidojums ar savu kuru cilvēks kontaktējās ar augstākiem spēkiem. Pūzvaris kā veidojums, kurš ļoti labi enerģētiskā tīra tālpa. Jūs iekariet puzurīgu tāpā, un šis tāvi mierīgi nekustās, tad ziniet, tā būs enerģētiski tīra. Ja viņš sāk grozīties, tad ziniet, kaut kas nav kārtībā. Ja jūs strādājat kādā vietā, kur nāk daudz cilvēku, nu, iekariet kaut kur kabinetā puzurīgu un pavērojiet. Bez tā, kā puzuris grozīsies, jūs zināsiet, kā cilvēks jums ir ienācis. Nebūs pašiem jātaustās jājūt un jādomā. Puzurīts pateiks priekšā. Jo puzuris ir arī kā veidojums, kurš ļoti labi dabū mūsu mājas enerģētiku, kurš ļoti labi veicina gan mūsu attīstību, gan mūsu sadzīvi, gan arī to, kā mēs paši esam. Nu, par puzuru mēs varētu runāt ilgi. Es sapratu. Labi. Paldies daudz. Tātad ieplānojiet semināru par zinu? Jā. Ja ir kādi jautājumi, tad mēs varam pēc tam. Jo, diemžēl, šie jautājumi visi ir tik
plaši, kad mēs varam runāt daudz un dikti. Bet, nu, paldies Inesei, ka viņa riskēja man kā lielu dāvu laist runāšanas.